Viduslaiku leģendu par Robinu Hudu pārgalvīgā piedzīvojumā ar šova elementiem izdevies pārvērst Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrim. Uz skatuves darbojas vairāk nekā 30 aktieri, skan dziesmas un, protams, notiek arī cīņas. Pirmizrāde Robins Huds piedzīvos tieši šodien un vairāk par uzvedumu stāsta Ilze Strenga. Blieziens, joprojām, no paša sākuma līdz galā. Tas ir viens liels blieziens. Protams, būs, jā. Dinamika, kontrasti, negaidīti pavērsieni un galvenā varoņa Robina Huda ceļojums. Kostīmfilmas cienīgi elementi krāšņi padara Čehova teātra sezonas atklāšanas izrādi, kuras literāro materiālu rakstījusi pati režisora Dace Pūce, komponista Zane Dombrovska un dziesmu tekstu autore aktrise Jeļena Sigova. Tas uzstādījums jau bija dinamika, tas galvenais vēstījums bija, kas man bija ļoti svarīgi, zināt, kā rodas leģendas, tieši tas ceļš līdz. Izrādes kodoli iecer ir viduslaiku leģendu pārvērst par šodienas cilvēku vēlmi ieraudzīt, kā dzimst varonis Robins Huds. Arī skaudrā atziņa, ko cieņa par varu augstie nodokļi dara ar cilvēku un viņam pakļautajiem. Uz skatuves gluži kā senā iela teātrī darbojas 31 aktieris. Lai parādītu drosmi, ir jābūt drosmīgam. Ja esi bailīgs, no tevis neko nevar iegūt. Mums tieši par to ir lieliska dziesma. Starp kritušajiem ir daudz drosmīgo, bet bailīgie dzīvo 100 gadus. Tā ir ļoti laba pamācoša rindiņa. Par savu drosmi gan ļoti grūti pateikt. Kādreiz esmu drosmīgs, citreiz bailīgs. Biežāk gan cenšos būt drosmīgs un savu bailīgumu neizrādīt. Bailes nokauj mūsu dzīvi. Nevari patiesi dzīvot, ja no kaut kā baidies. Un ar to jācīnās katru dienu. Kustības Robina Huda iestudējumā ir baleta premjera un horeogrāfa Antona Freimaņa darbs. Viduslaiku estētika kostīmu mākslinieca sievas veidstērpos ļauj izbaudīt tā laika noskaņu. Bet scenogrāfija iziet ārpus skatuves rampas. Caur manu tieši tēlu var to visu saprast. Sākumā tāds maziņš puisītis, princis, nekad nav domājis, ka viņš dabūs varu, un kad viņš to dabūja, tad viņš izpaušās. Tad uzreiz dārgumi, gredzeni, kronis un visi apkārt viņam staigā. Smieji vlasnovats! Ja smieju, op, malči! Man gribas uz to ticēt, ka vienreiz 100 gadus katrai tautai ir savas Robin Hoods. Un teatrī arī. Muzikālā izrāde Robins Huds iecerēta visai ģimenei. Pirmizrāde 1. septembrī Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī. Izrādē būs latviešu un angļu titri. Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija. Good. Oh,